fotografē un brauc uz Briseli. Piedalies konkursā un fotogrāfijā attēlo, kā veicināt jauniešu nodarbinātību. Konkursa uzvarētājiem būs lieliski iespēja apmeklēt Eiropas Savienības institūcijas Briselē. 20 labākie darbi tiks izstādīti Saeimas namā īpašā izstādē, Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē ietveros. Ar konkursu nolikumu var iepazīties www.saeima.lv. Vairāk informācijas rakstot uz info@saeima.lv vai zvanot 67087321.